Kartupeli atzīst. Nudzīdava klausums autobusā. A es aizmugurē sapņoju. Prozamūdu tūlēk es pīdzīdavu, ka driebēs jām lobās, purduļs danobās, mūs autobus. Es saprotu, ka Margarita ar Annu bija sadziedājušās jau baznīcā skolīt. Tur viņām ir saskanējušās balsis. Tā kā dziedot tautas dziesmu, viņām arī balss nekonfliktēja. Koju dēļ pušanu veselības, nādēļ savu rūku, koju dēļ pušanu veselības, dēļ pušanu veselības. Ite dzīsme pīdarēja Plešovskajai Anitei, ite dzīsme pīdarēja Plešovskajai Anitei, Plešovskajai Anitei. Nu, ot, ja Anitei, ka kam pēc, ko nav pašnieks cepuma vai ko, lūdzu, samaksāju. Vot tūlaik idūs, ka 9. dievānā savu dievi. Kozus bija ļoti interesanti senāk. Viņam tās balsis saskanēja. Ne tikai kā balsi, bet tā dvēseles skatūība bija arī. Tas jau daudz ko nosaka. Tiši, Jā. tiši lūga. Tas ir Nu, Anni. nu, vot tad tu esi svāta, Margarita. Ja tur es klusu stāvi uzstabina gaida munas valodinas, vai tī muna valodina nu 9 zemes golu. Ot tī vārdiņi man, man to tī vārdiņi, kuri nav man sadumoti, a kuri tikai dzirdēti no mutes mutē. Jā, ja tu vārdiņu ai červinā aizķirst nikam. Tu esi viņu sagieršu. Otra lieta, ja runājam par to Margaritas un Annas attieksmi, tad attiecībām ansambļi, tad iznāk tā, ka pēc Margaritas aiziešanās no ansambļa Anna palika tā vecākā ansambļa dziedātāja, kurai būtu pienākums noteikt toni. Vai nu tam repertuārā, vai dziedāšanas veidā, bet viņa uz to toni neuzplies, neuzstāja, bet dziedāja tā, kā dziedājusi. Un ja tās jaunās dalībnieces vai nespēja viņai līdzināties, vai viņu nepieņēmā, viņa neprotestēja par to. Paldies par skaistu dzīsmeni tev. Paldies. Es redzēju, šlāgeri būtu tādu nudzīdavusi, kā bļatevs. Es to das nazvu. Vairs naklipoju. Nakliposi. Labi? Paldies. Nakliposi vairs. Kārtībā. Paldies. A kādi bija jāgrob koncerti manā bērnībā, kā es goju golus. Mīks pareitā mīt nezagrib celtīs a mūziku bārnu celt, tādien bārni guļ cik grib.
Tūlēk jau 6 gadus bija jūtgonus, 5 gadus. I parētam jau začali agri. No, i kā izgoja tūmus gonums, ceirulīši, laksti golas, zagavzēs, i kas tī vēl nebija. Visu dzīdovā. Tots bija ansamblis, kā tu dzīvoji tādā pacelātībā. Pacelots bija. Visa daba galīja. Lai būtu jums iedod būdamos mūsu, sākā ceļuma un tu darbā vietā, un lai jums arbotu stānību, jo savaldībā jūdu pīdarību, ar prātu slīdiem un kūdi rodu, kūdi nomītu, tevi būdinotu. Esmu dzīvi un vislobus kāpus, bet tevi strūdus, sorgodami man